atrod, kuri varbūt ir kaut kādi dzīves. Daņila Baļickis ir puisis, kas pēc mammas nāves nonāca bērnu namā, atmeta roku skolai un citiem mērķiem dzīvē. Viņš pat teicis, ka nekad neviens viņu nepiespiedīs mācīties. Taču tagad viņš sēž pie datora un mācās. Ar House of Hope, jeb latviešu valodā cerību mājas, atbalsta personas Kristīnas Renes Saponārau palīdzību, Daņila pašlaik ir 11. Klasē. No sākuma es negribēju ļoti mācīties. Es Taņai teicu, ka es neiešu nekur. Un pēc gadiņa es izdomāju, ka īstenībā vajag iet mācīties. Es gribu strādāt normālā darbā, piemēram, tā kā man tagad ir doma iet uz medbrāļu, nu stradiņā, gribu pa medbrāļu izmācīties. Vai uz pažarnieku arī kaut kad doma. Taņa jeb Tatjana Makovi ir House of Hope izveidotāja, kas vēlējusies dzīvē atbalstīt sistēmas bērnus, kas nav uzauguši savā ģimenē. Organizācija strādā ar pašvaldības sociālā dienesta atbalstu, bet lielākoties palīdz labdari no Norvēģijas. Atbalsts ir ierobežots. 3, 5 vai 6 mēneši tas nav pietiekami. Jo tas jaunietim, ja viņam nav vecaka, tad viņam arī nav tie vecaki. Un ja normāls, nu, normāli ģimenē vecaki atbalsta jaunietī, kam ar viņš mācās, tad šajā gadījumā, nu, mēs esam tie, kuri pildam to funkciju. House of Hope balstās pārliecībā, ka izglītības ieguve ir pamatu pamats. Tepat arī apgūst praktiskās iemaņas, kā bērnamā trūcis, piemēram, paši gatavo. Mentors ir atbalsta persona, kas uzklausa, atnāk līdzi, piemēram, pie psihologa, kopā izmācās. Šeit piedāvā siltu ēdienu, atbalsta personas padomus un saturīgas brīvā laika pavadīšanas aktivitātes. Šī ir viena no organizācijām, kas saņems daļu šī gada labdarības maratonā saziedoto līdzekļu. Šis darbs ir process, rezultāti nav uzreiz. Ļoti liels prieks ir tiem jauniešiem, kam izdodas pabeigt skolu, pamatskolu, vidusskolu vai tehnikumu, un vismieļākā nodarbi doties uz izlaidumu. Jo arī tā sajūta, ka es esmu kopā arī pabeigusi to mācību procesu. Tieši caurumus izglītības sistēmā un nepietiekamas rūpes ģimenēm House of Hope min kā galvenos iemeslus tam, kamdēļ daudzi jaunieši vispirms atmeta roku skolai un tad sāks problēmas. Liepājā darbojas vairākas nevalstiskās organizācijas, kas sniedz atbalstu tieši riskam pakļautiem bērniem un jauniešiem. Un tās atzīst, ka arī šeit pieprasījums pēc palīdzības ir milzīgs un problēmas, kas jārisina tādas pašas kā citviet Latvijā, piemēram, atkarības, klaiņošana, problēmas skolās un vēl citas. Mums ir bijuši ļoti daudz jauniešu, kur ilgstoši ir problēmas vai nu skolā vai ģimenē vēl kaut kur, un tad mums atnāk un atved jaunieti, kurš tur piemēram divus gadus neregulāri apmeklē skolu ar problēmas, un tad, protams, tajā brīdī mēs dzēršam ugunsgrēku. Turklāt uzvedības un atkarību problēmas novērojamas arī gados jaunākiem bērniem. Edgaram tagad ir 17 gadu. Uzvedības problēmas sākās 10 gadu vecumā, bija klaiņošana, alkohols, narkotikas, zakšana un tiesas. Nekādas intereses par dzīvi. Es kādreiz, nu, kad es nevingroju, es staigāju pa pilsētu, blandījos apkārt, un nu, tagad, nu, bija neuzbrauc labi, īsāk sakot. Un Andris man skrēja pakaļ un atvilka uz U+, man liekas, kaut kā 12 mēģinājumi, es nemaldos. Ar pirmoņiem nesanāca, es negāju pie viņa. Man bija tur ļoti daudz tiesas, jā. Man bija katru mēnesi, es nemaldos pa tiesai. Tagad tas palicis pagātnē, jo puisis mācās, nodarbojas ar sportu, ielu vingrošanā ir starp labākajiem Latvijā un pasaulē. Abas šīs organizācijas, arī U+, jeb latviešu valodā TU+, pēc dod 5 saņems daļu šogad saziedoto līdzekļu, un papildu finansējums ir ļoti vajadzīgs. Jau ir paliek grūtāk saņemt atbalstu, jo arī tās naudiņa ir tik, cik ir pakalpojumam paredzēta. Un līdz ar to jau veidojas tas, ka kaut kāda rinda pārcīdās uz nākamo gadu. Vai tiek skola neapmeklētā, vai nesakmīgas atzīmes, vai ļoti bieži konflikti tieši skolas vidē, jo tāpēc, ka tā situācija jau ir tik nokaitēta, ka viņi vairs nu, ir tā, kā ir. Liepājā ir vēl citas organizācijas, kas strādā ar šiem jauniešiem, un visi, kā viens teica, viņi ir mūsu valsts nākotne. Un ir svarīgi, lai viņi būtu nevis slogs tieslietu sociālajai vai veselības aprūpes sistēmai, bet gan strādātu, maksātu nodokļus un šeit veidotu ģimenes. Vita Anstrati, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.